Kamēr tiek nesta Tokijas Olimpisko spēļu lapa, un tā ik pa laikam arī nodziest, un tas ir normāli, jo uguns mēdz nodziest, ja vējš uzpūš, un Olimpiskā lapa savukārt ir tāds simbols, ka dažkārt pat nāk smieklī, nu, ko jūs stāstat pasakas, ja, ka jūs nesat to no Grieķijas un tam līdzīgi, nu, tur ir gāzes baloniņš, piešķiļ un viss kārtībā, tā ka, nu, noformējam to kā simbolu, izbaudam to cilvēku gribu piedalīties lāpas nešanā, bet tas, ka ik pa laikam šī lāpa nodziest, nu, tas taču tomēr ir mīļi. Tas ir, tas nozīmē, ka cilvēku labūtni tur ir jaušam. Nu, un cilvēku labūtni jaušam arī mūsu svētajā trīsvienībā – futbolā, hokejā un basketbolā. Sāksim ar basīt. Luka Banki. Apstiprināts kā Latvijas vīriešu basketbola izlases treneris. Raksta Banči, izrunā Banki. Luka ir dzimis 1965. Gada 1. Augustā. Viņam ir 55 gadi. Tā bija svētdiena, kad viņš piedzima. Un kāds varētu jautāt, kāpēc mums tas ir jāzina? Nē, tas ir ļoti svarīgi. Mēs pie numeroloģijas vēl pieskarsimies, bet arī Štelmachers tika apstiprināts 1. Augustā. Tātad Luka Banki piedzimst 1. Augustā, Štelmachers 2019. Gada 1. Augustā ir apstiprināts. Tā nav laba zīme, to jebkura ragana jums pateiks. Tad Luka ir bez darba, skaidrs, šobrīd viņš nevien netrenē. Viņš nekad nav trenējis izlases, tad atkal varētu teikt mīnusi, bet nu, nav vadījis izlases trūkums, varbūt tieši priekšrocība. Ja, nav ko ieciklēties uz to. Būšot disciplīna viņu vadībā un, kā saka jaunākie kolēģi, spacings. Spacings tas nozīmē, ka tikšot izmantot tas visas laukuma daļas. Nu, pragmatiski, tad zinās, kur katrs spēlētājs atrodas, kāda kombinācija, bet viss laukums tiek izmantots. Tad būs darbs arī apkopējai. Nu, un jāatgriežamies pie numeroloģijas. Tad, ko nozīmē, ja cilvēks ir dzimis 1965. Gada 1. Augustā? Kāpēc es esmu ieceklējies uz numeroloģiju? Tāpēc, ka kopš zinām laika tomēr numeroloģija ir klātbūtne Latvijas sportā. Mums taču ir arī cilvēki, kas prot ne tikai burt, bet arī apvārdot un uzlikt lācis. Tāpēc numeroloģija neklausieties. Mēģināsim saprast, vai Banki der pēc numerologa skatījuma. 1. augusts. Dienas vibrācijas skaitlis 9. Kaut ko sapratāt? Svarīgākais vārds šeit ir vibrācija. Nu, tad viņš vibrēs. Spēcīga sievišķā enerģijas diena. Mēs izvēlējamies kā vīrieši izlasē treneri. Bet labi, lai būtu tā. Arī sievišķība dažkārt vajag blakus šādiem cilvēkiem, kas dresē vīriešu. Viedas dvēseles dzīves skolotāji un vadītāji no dzimšanas. Vadītāji mums der. Bet, lai viņi nemāc dzīvot, šeit parādās skolotājs, tad Luka varētu mācīt mums dzīvot, nu, spēlēt basketbolu proti, bet nu, kurš latviešiem te mācīs spēlēt basketbolu? Nu, varbūt tikai lietuvieši, citādi jau mēs esam baigieveči. Tā, kas vēl ar šādiem cilvēkiem, kas ir dzimuši 1. augustā? Gudri, garīgi, bet vienmēr rīkosies pa savam. Tas nozīmē, ka viņš no darba var aiziet pirmais. Viņš pa savam var izdomāt, par kā man te mocīties, vai nu, ko es teicēšos. Un aktīvi, spītīgi, mērtiecīgi. Spītīgu mums pašiem ļoti daudz ir. Un šajā dienā dzimušajiem nav sargaņģels. Pasvītroju, nav sargaņģels. Kas tad ir Kaspars Ciprus tādā gadījumā? Viņš tagad ir ģenerālsekretārs. Un tieši viņš ieteica Luku Banki šim postenim. Un viņš ir vienīgais no Latvijas basketbolistiem, kurš kādreiz ir spēlējis pie Lukas. Interesanti. Nu, sauksim Kasparu par sargaņģeli. Un cerēsim, ka viņš sargās arī Lukas karjeru pie Latvijas vīriešu basketbola izlases. Lai veiksmi! Tālāk Latvijas futbols. Pasaules kausa kvalifikācijām aizvadījām divas spēles pret Melnkalnu un Nīderlandi. Noklausījāmies, cik mums ir sūdīgs laukums, to teica melnkalnieši. Nīderlandieši savukārt teica, ka viņi paši ir sūdīgi un nevar iesaist vairāk kā divus vārdus. Normāli. Jā, viņiem ļoti daudz nerealizētas izdevības, abām komandām kopā ļoti daudz nerealizētas izdevības. Ko mēs darījām šajā laikā? Pirmkārt, mēs krāsojām laukumu. Tas ir Skonto stadions, vajadzēja nokrāsot, lai televīzijā izskatās mazliet zaļāk. Tā ir Latvijas dabas īpatība, nav ko tur brīnīties, nav ko tur stāstīt, kad ir nekvalitīvs laukums. Ja? Tāda ir Latvijas daba. Gribat spēlēt Latvijā, martā, ar to jārēķinās. Dzeltens laukums un mazliet dubļēns. Mazliet dubļēns. Ko mēs darām? Mēs skrienam pakaļ bumbai, tas nozīmē, ka ne jā, laukuma kvalitāte vispār jau nav nekāda nozīme Latvijas futbolā. Tātad mēs skrienam pakaļ bumbai. To mēs parādījām. Labā ziņa uz visu šī fona,
ka ir beidzot mainījies patos ap komandu. Un es nerunāju tikai par televīzijas pārraidi, jo kolēģi uztaisīja elegantu signālu elegantam futbolam, ko no abas puses tā kā demonstrēja, un nebija vairs tur nekādas studijas, un neviens nezīmē vairs schēmas, un nestāstīja, ka latviešiem jāspēlē pēc 4-4, un kas tur vēl, un kas tad tur priekšā, un kas tad tur aizmugurē. Nē, viss ir mazliet piezemētāk, un tas ir simpātiski. Tas nozīmē, ka mēs atrodamies uz zemes, un man liekas, ka futbolisti arī sāk atrasties uz zemes, jo citkārt klausoties par karaļiem un par kaunu, nu, tas taču bija tik žēlīgi. Bet tagad paskatāmies, ko tad mēs izdarījām, un tur ir viss redzams. Mēs cenšamies, cīnamies, tā ir labā ziņa. Fiziskais jātrenē veči. Fiziskais. Ja tev nav fiziskais, tad nekāda tehnika nepalīdzēs. Un attiecīgi mums jādomā šobrīd par fizisko. Trenējam, dzenamies pa priekštām karietēm. Pretējā gadījumā, nu ko tad jūs domājat, ja piespēles jūs atdot tā īsti nemākat, pieņemt arī tā īsti nemākat, ja nevajag apvainoties. Nu tā ir realitāte, nu paskaitiet. Un paskriet arī nevaram, vai arī varam tikai pusu spēli. Piekusuši. No kā jūs esat piekusuši? Trenēties vajag. Ļoti vienkārši formula Latvijas futbolā. Vajag trenēties. Hokeja sabiedrība Malač. Viņi godina savus 90 gadus. Tātad 90 gadus kopš izveidot Latvijas Hokeja federāciju. Un šajā nedēļā vai šajās nedēļās ir pieteikuši un vēlas izcelt savus vēsturiskos personāžus, respektīvi tos cilvēkus, kas ir atstājuši kaut kādas nospiedumus Latvijas hokejā, un attiecīgi Latvijas virslīgas labāko spēlētāju balvas tiks iezīmētas ar konkrētu cilvēku, nu, teiksim tā, piemiņu. Ja. Interesanti, ka Latvijas hokejs vai Latvijas hokeja federācija tādu lielu gada balvu nemaz paši nenosaka. To nosaka mūsu kolēģi no Latvijas avīzes, ja, kurš ir labākais hokejs, vai kurš ir labākais aizsargs, vārdsargs, uzbrucējs, blablabla, vai treneris. Ja. Un tas nekas nav, bet virslīgas sakarā hokeja federācija tagad ir izdomājusi, nu, ka tādas balvas būs. Kāda ir tendence? Nu, labi, nosaukšu pirms. Vārdsargs Uldo Pita balva, aizsargs Kārļas Krāsniņa balva, uzbrucējs Sergeja Žolpaga balva, rezultatīvākais spēlētājs Elmārs Bauris, Elmāra Baura balva, izslēgšanas spēļa MVP Leonīda Vedēja balva, labākais jaunais spēlētājs Aleksa Jauziņa balva un labākais treneris Edgars Rozenbergs balva. Nekas pret šiem cilvēkiem, absolūti izcils personības, izcils pielietojums viņu hokeja saimniecībā un mūsu vēsturiskai izaugsmē. Tajā pašā laikā, nu, jāatzīst, mēs liekam uzsvaru uz mirušajiem. Un no vienas puses, jā, nu, ko mēs tur tagad kādu godināsim, kas vēl ir dzīvs, bet kāpēc nē? Kurā brīdī mēs taisamies pateikt, piemēram, paldies Helmutam Balderim, jo, nu, godīgi sakot, rezultatīvākais spēlētājs vai uzbrucējs Helmuts Balderis. Es nosaukšu vēl virkanu cilvēku, kas ir atstājuši nospēdumus Latvijas hokejā, un tā jau veidojās Latvijas hokejas stāsts. Es nesaku, ka nosauktie, kurus es nosaucu un pieminēju, neveido šo, bet ir personības, kas prasa, lai tās ne tikai atzīst, godina un ceļ visu priekšā kā paraugs, bet tas arī stāsts, kā mēs komunicējam ar starptautisko vīdi, jo tie jau arī klausās, skatās, nu kādu balvu tur izcīnīja. Mēs jau ejam mazliet tālāk par mūsu robežām, tāpēc, piemēram, Viktor Tihanov klātbūtne, bez kur vispār Latvijas hokejs nebūtu. Jā, nebūtu, tāpēc, ka arī viņš, tāpat kā es pirms brīža aicināju iemācīties Latvijas futbolistiem fizisko trenēt, tā viņš iemācīja Latvijas hokejā trenēt fizisko. Un tikai pēc tam nāca viss šie stāsti. Helmuts Balderis jau pieminētais, vesela paudze izauga, vesela paudze, divas, trīs paudzes auga, cenšoties sadarināt Balderi. Vien no pasaules tā laika, sava laika labākajiem uzbrucējiem. Artūrs ir Sandis Ozoliņš. Atkal šie divi piemēri audzina jau citu paudzi. Grib tiekties kāds pakaļ tiem vai Kārlis Krastiņš, ja, nu, kurš ir šajā sarakstā. Bet, ja mēs tā esam ieciklējušies uz mirušajiem, nu ko darīs? Nu, bet, ja es atvainojos, Uldis Opīts aizgāja šajā pavasarī vai šajā nepatīkamajā pandēmijas laikā. Nu, ja viņš nebūtu aizgājis spēlēt hokeju uz labākajiem laukiem, ko tad mēs nesauktu viņu vārdā. Ja? Starp citu par vārdsargiem runājot, ir vēl tāds personāžs kā Harijs Mellups, 40. 50. Gadu pagājušā gadsimta, kurš bija starp citu pirmais PSRS izlases vārdsargs, tad, kad PSRS hokejs, nu, šīs lielās valsts, tad Krievijas mantinieca, vai ņemiet kā gribat, skaitat kā gribat, pirmais vārdsargs, pirmajā oficiālajā spēlē. Ja? Tāpēc
Tāpēc es jums vēlreiz saku, Hokeja federācija, paldies, ka jums ir šāda iniciatīva, bet dažkārt vajag paskatīties mazliet plašāk un neieciklēties tikai uz mirušajiem. Piemēram, Leonīds Vedējs. Acīm redzot, diskusija nav bijusi, bet zinot to, kādi čekisti stāv Latvijas Hokeja federācijas muguras, es brīnos, ka jūs Leonīdu Vedēju izcilo pirmskara laika Latvijas izlases kapteini šeit ielikāt, jo viņš taču bija aizsargs. Viņš taču atradās SS Zenīt artilērijas divīzijā, ko tad čekisti par to saka. Nu labi, bet es esmu intervējis Leonīdu Vedēju un jāzīst kārtīgs vecis, kārtīgs latvietis. Ja, tā kā, nu, šajā ziņā, protams, ja, katram ir savas mātes, meitas un kleitas, bet ja mēs izceļam labākos un pretendējam uz to, ka tie ir Latvijas hokeja 90, nu tad veči, nu, ņemam labākos no plauktiem un neskatāmies mirušie vai dzīvē, kurā brīdī tad mēs teiksim viņiem paldies. Ja. Balders neapšaubām, Irbe neapšaubām, Tihanovs pāri visiem. Tie ir pasaules hokeja vārdi. Nu, mēs taču atrodamies pasaulē. Ne tikai Latvijā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit.